Un tā, mīļie draugi, pēc tāda neliela pārtraukuma mēs šovakar turpināsim apstāties pie mūsu lielās tēmas par attiecību robežām cilvēku dzīvē. Un es drošības labāk dažas lietas gribu pasvītrot un atgādināt no tā, ko mēs runājām iepriekš, un tad dažas lietas pielikt klāt šovakar. Un atceraties, mēs iesākām ar tādu vispārēju apskatu, kur es mēģināju pateikt, ka īstenībā stāsts par cilvēku robežām attiecībās ir īstenībā stāsts par spēju vai nespēju līdzsvarot varu mūsu starpā. Un tas var likties tā mazliet dīvaini, bet patiesībā tas ir ļoti nopietna tēma, ļoti nopietna atziņa, ka mācīties izveidot veselīgas robežas cilvēku starpā, tā cēla sakot, ir ne vairāk, ne mazāk, kā uzdevums iemācīties vispār būt šai pasaulē. Tā ir tāda esības māksla. Kā man būt tam, kas es esmu, un vienlaikus, kā man dot iespēju citiem būt un ļaut viņiem būt tiem, kas viņi ir. Pat tiešām tā ļoti nepārspīlējot, es gribu teikt, ka varbūt tas ir galvenais iemesls, kādēļ mēs vispār šajā pasaulē dzīvojam, ja tā drīkst teikt. Mēs mācamies, kā tas ir iespējams būt mums pašiem un vienlaikus ļaut arī citiem būt, un kā mēs tur varam savā starpā kopā sadzīvot. Un tāpēc, kā jau teicu, tas ir tāds ļoti nopietns un dziļš temats, par ko mēs tad arī šajos vakaros runājam. Tad nākamajā lekcijā, ja jūs atceraties, es mēģināju jums mazlietiņ ieskicēt tās dažādās lomu spēles cilvēku starpā, kuras mēs mēdzam spēlēt. Mēs runājām par drāmas vai Karpmana trīsstūri. Un atceraties, tur tā galvenā tēze bija tāda, ka spēt būt pieaugušam cilvēkam ir pietiekami grūta lieta. Un tāpēc tā vietā, lai mēs būtu pieauguši cilvēki, kuri lūk spējam būt paši un dot citiem iespēju būt un mākam un iemācamies eksistēt. Tā vietā mēs izmantojam dažādus gatavus, bieži vien no bērnības pārņemtus modeļus, kur mūsu attiecības ir nevis līdzsvarotas, godīgas, atklātas, bet kur mēs pat pieauguši pēc gadiem, gadu ziņā būdami, turpinam spēlēt šīs spēles, kur kāds ir bērns un kāds ir vecāks, kur kāds ir lūk upuris, kurš neko nevar, un tie citi ir tie, kas viņu vai nu glābj un viņam palīdz vai attiecīgi dara pāri. Un tā mēs nonākam pie dažādiem tādiem dīvainiem, nelīdzsvarotiem attiecību modeļiem, kuri var gadiem ilgi mūsu dzīves noteikt un veidot. Un, diemžēl, šajās lomās, šajās savstarpējās attiecībās mēs bieži vien griežamies kā tādā karuselī, mēs mainam šīs lomas, bet mēs nespējam izskāpt no pašī principa, no šīs sajūtas, ka, lūk, dzīve ir kaut kā šajās trijās virsotnēs sakārtot, kur vienmēr ir tad jautājums, vai kāds ir mans draugs vai ienaidnieks, mans vajātājs vai glābējs, vai kurš ir upuris, un tad tas bieži vien, kā mēs runājam, griežās kā karuselī, mainās šīs lomas, bet mēs paliekam ieslodzīti šajā drāmas trīsstūrī. Un kāpēc? Tāpēc, ka izskāpšana no šī trīsstūra nozīmē nevis lomas maiņu, nevis, ka es tagad sāku vienkārši kaut kā tēlot kaut ko citu, bet lai es varētu no tā trīsstūra tikt laukā, man ir jāpiedzīvo tāda patiešām nopietna iekšēja izaugsme. Man ir jāpaceļās vienā citā esības līmenī. Un tas ir sarežģīts uzdevums. Un par to savukārt mēs runājām tad pagājušajā reizē, kur atceraties, es sacīju, ka viens no pirmajiem un galvenajiem priekšnosacījumiem, lai mēs varētu sākt sakārtot savstarpējās attiecības un robežas, lai mēs varētu dziedināt bieži vien ļoti senas problēmas, tas galvenais nosacījums ir interesants. Mums vispirms ir jātiek vaļā no tās bērna vai upura lomas, kas tur dziļi mūsos sēž. Un īstenībā tas pats Karpmans un citi autori, kas runā par šīm lomām, ļoti mērtiecīgi norādīt, ka īstenībā arī tad, kad mēs gribam kādu izglābt, un arī tad, kad mēs gribam kādam uzmesties par vajātāju un diriģēt cita cilvēka dzīvi, tur apakšā vēl ar vienu ir šī sajūta, ka ja tas otrs nedarīs tā, kā es gribu,
tad kaut kādā ziņā es pats cietīšu. Un tā upuru loma ir tāda ļoti primāra un dziļi mūsos ierakstīta. Tāpēc tas pirmais uzdevums ir, kā man iemācīties kļūt par patstāvīgu cilvēku. Un saprotat, robežu jautājums nav jautājums par to, kā prasmīgi manipulēt, kā tur tagad pateikt nē vai jā, kā tur panākt to, ka visi dara tā, kā es gribu. Robežu jautājums visu pirms ir jautājums par to, vai es esmu un kāds es esmu un no kurienes es smeļu savas esības avotu, spēku, iedvesmu. Proti, man ir jāiemanto manas personības pašpietiekamību iepratī konkrētiem cilvēkiem manā dzīvē. Un es ļoti labi zinu, ka kristīgā kontekstā šis vārds pašpietiekamība liekas ļoti dīvains. Un uzreiz gribu sacīt, jā, mēs nekad neesam un nekad nebūsim pilnībā pašpietiekamas būtnes. Cilvēks nav tā konstruēts. Uz to norāda viss mūsu dzīvē. Ja? Galā tas, ka mums ir jāēd vai jāelpo skābeklis, tas visu laiku mums atgādina, ka mēs esam atkarīgi no apkārtējās vides un no citiem. Bībele arī to apstiprina, sakot, ka pats pirmais cilvēks vai cilvēki, Ādams un Ieva, atceraties, tika ielikti Ēdenes dārzā. Pat vēl pirms visām problēmām, pirms visām grēkā krišanām, vienalga, kā mēs to saprast, viņi nav būtnes, kas ir patstāvīgi pašpietiekami. Nē, viņiem ir jāuzņem nemitīgi sevī, viņiem jāatrod šajā dārzā, viņiem ir vajadzīgs nepārtraukt būt kontaktā vienam ar otru un ar citiem. Mēs neesam spējīgi izdzīvot vienatnē. Un tas, starp citu, ir milzīgs stresa avots mūsdienu cilvēkam, kad mēs dzīvojam tādā individuālismu laikmetā, mēs gribētu gan, ka mēs varētu tādu dzīvi iemantot, kurā mēs esam pilnīgi neatkarīgi no citiem un pilnīgi pašpietiekami. Tas nav iespējams. Bet tas, par ko es runāju, un šī ir tādas, kā angļi saka, trikī lieta, tāda mazliet tāda viltīga lietiņa. Ja? Tas stāsts ir nevis par to, ka es esmu principiāli pašpietiekams. Tā tas nevar būt. Bet ir ļoti svarīgi nekļūt atkarīgam no kaut kā konkrēta. Man ir jābūt pašpietiekamam iepratī jebkam konkrētam. Nevis vispār, bet iepratī jebkam konkrētam. Kas bieži vien tiek maldīgi padarīts par manas eksistences pamatu. Un tā īstenībā ir milzīgā starpība, kas Bībelē tiek bieži pieminēta starp elku un dievu, starp ticību vai kalpošanu elkiem un ticību vai kalpošanu dievam. Bībele nemitīgi saka, ka kalpot elkiem ir slikti un kalpot dievam vai paļauties uz dievu ir labi. Un ja jūs gribat saprast, par ko ir runa, tad es liktu jūs priekšā tādu tēlu vai vīziju par to, ka aug koks, un lai šis koks varētu augt, viņam ir vajadzīga sazarota sakņu sistēma. Lai tas koks vai lielais koks, lai viņš varētu pastāvēt, viņam vajadzīgs daudz dažādas saknes. No daudzām un dažādām vietām zemē koks smeļ sev spēku, ūdeni un visas vajadzīgās vielas. Bet ja šim kokam būtu tikai viena vienīga saknīte palikusi pāri, varbūt liela, varbūt tāda diezgan spēcīga, bet viena vienīga sakne, tad jūs uzreiz justu, ka viņa eksistence ir samērā apdraudēta. Jo īstenībā no visa tā plašuma es esmu piekonektēts pie realitātes tikai vienā punktā. Un ja tas aiziet ciet, tad ar mani ir cauri. Ja man ir tikai viena saknīte, tad visa mana eksistence ir atkarīga no šīs vienas saknītes. Un ļoti līdzīgi tas ir cilvēku dzīvēs. Ja es visu savu spēku, savu iedvesmu, savu prieku, savu jēgas sajūtu par savu dzīvi, ja es to visu smeļu vai gribu pasmelt no vienām attiecībām, no savu mīļotā cilvēku, no saviem bērniem, no saviem draugiem, no sava darba, vienalga, kas tas būtu, ja mēs gribam visu savas esības spēku paņemt no viena punkta, tad ar šo mēs kļūstam absolūti atkarīgi no šī viena punkta, kam mēs esam pieslēgušies. Un no visas plašās realitātes mēs esam izvēlējušies vienu, kā rezultātā beigu beigās no tā viss ir atkarīgs. Ja?
Un jūs saprotat man pareizi, var tā gadīties, ka man izdodas izveidot šādas visnotaļ, manuprāt, neveselīgas attiecības, kur patiešām kāds ir gatavs manā dzīvē šo dieva lomu kādu laiku spēlēt, lūk mani glābt, pa to saknīti dot iekšā visu, kas man ir vajadzīgs, darīt visu tā, kā man tas ir nepieciešams vai vēl vairāk, kā es gribu. Bet ir pilnīgi skaidrs, ka pie šāda modeļa attiecības nevar būt līdzsvarā. Jo dīvainā kārtā es esmu pilnīgi atkarīgs no šīta konkrētā punkta, kurā mana dzīve balstās. Un redziet te, jūs varat saprast, kāpēc Bībele saka, ir svarīgi paļauties uz Dievu, nevis uz radību. Piemēram, ir bauslis, kas saka, tev nebūs citus Dievus turēt manā priekšā. Vai ne? Pirmais bauslis, ka tu nesajauc Dievu ne ar ko citu. Un tad mēs varētu jautāt, ko tas nozīmē. Vai tas nozīmē to, ka greizsirdīgais Dievs negrib, ka mēs pievēršam uzmanību nekam citam, kā izņemot viņu. Bet, protams, ne par to ir stāsts. Stāsts ir tieši par šo mūsu dzīves drošību un plašumu. Dievs vienmēr mūs paēdina un pabaro caur konkrētiem cilvēkiem, caur konkrētiem notikumiem, konkrētām parādībām. Nekad nav tā, gandrīz nekad nav tā, ka tas notiek kaut kā pilnīgi neatkarīgi no tā, kas mūsu dzīvē apkārt norisinās. Bet Bībele saka, tev vienmēr ir jāredz dziļāk. Tev vienmēr ir jāredz dziļāk aiz tā, kas ir virspusē, aiz tā, kas ir priekšplānā. Tev ir jāsaprot, ka tava dzīve ir atkarīga no Dieva. Respektīvi no realitātes kopumā, nevis no kaut kā viena konkrēta, kas varbūt šobrīd tev stāvāts priekšā un liekas, ka viss ir atkarīgs no viņa. Nav tā. Tā nekad nav. Un tieši šādā nozīmē mūsu paļaušanās uz Dievu, uz realitāti kopumā, ir tā, kas palīdz mums izvairīties no šīs tevis lielākās bīstamības, kurā mēs iekrītam tāpēc, ka mēs nemākam, bet tāpēc arī, ka tā ir savā ziņā vienkāršākā lieta, draugi. Saprotat? Ideja. Ļoti daudzi cilvēki domā, ka piemēram, nu, teiksim, tas būtu fantastiski forši, ja es savā dzīvē atrastu īsto cilvēku. Un priekš normāliem vidusmēr 21. Gadsimta, teiksim, cilvēkiem, kas ir īstais cilvēks? Īstais cilvēks ir šīs universālā sakne. Tā ir tā truba, pie kuras es varu piesūkties, un man vairs nekas cits nav jāmeklē. Man vairs ne par ko citu nav jādomā. Es tik pumpēju iekšā visu. Īstais, ja? A neīstais ir tas, ka kaut ko tur var dabūt, un tad tur čuš, un tad tālāk nav, un tad jāmeklē vēl kaut kas izrādās. Ne? Un īstais cilvēks ir pie kā es varu paņemt visu. Un man vairs nav jādomā. Sapildot ideju, vai ne? Man ir vienkārši viens punkts, pie kā es turos. Un redziet, ja es šādi skatos uz lietām, tad, protams, es, kā jau teicu, pats padaru savu dzīvi kaut kādā ziņā ļoti nelīdzsvarotu un ļoti problemātisku. Tāpēc tas ceļš laukā no upura stāvokļa. Jo kas ir upurim raksturīgs? Upurim ļoti raksturīgs tas, ka viņa vajātāji un viņa glābēji ir vienmēr tādi pārskatāmi. Nē, nu ir arī tie lielie globālie, bet tas tā. Bet viņam vienmēr ir pārskatām, ka tas ka konkrētais glābējs, kurš no kā viss ir atkarīgs, vienmēr ir diezgan tāda konkrēta lieta. Lūk, ceļš laukā no šī upura stāvokļa sākas ar to, ka mēs mācamies no tās vienas saknes iet plašumā. Mēs mācamies saprast, ka cilvēka dzīve ir atkarīga nevis no kaut kā viena konkrēta, bet no tā, kas visu mums dod. Tas dod mums arī tās konkrētās lietas. Tas nenozīmē, ka konkrētās lietas ir sliktas, nē, bet tas nozīmē, ka plašums ir jāiegūst. Man jāmācās parūpēties par savām emocijām un savām vajadzībām. Man jāmācās par viņām parūpēties un viņus apmierināt. Un cilvēki to nemāk. Jūs varat pajautāt sev, cik daudz jūs mākat, cik daudz jūs apzināties, kas ir jūsu emocionālās vajadzības, cik daudz jūs viņus aprūpēt. Man, piemēram, iet ļoti švakar to. Man iet grūti, nopietni. Es kaut kā turpinu gaidīt, ka cilvēki uzminēs, kas man ir vajadzīgs. Man ir ļoti grūti tā saprast, ka ir kaut kādas lietas, kas man ir vajadzīgs, un man pašam par to ir jādomā. Un tā atkal tā bibliskā aina ir ārkārtīgi smieklīga, vai ne? Dievs saka, reku jums dārs, milzīgi daudz koki, jūs ēdiet no visiem kokiem. Nav tev viens koks.
Un tad tu domā, ka tik nenokalst. Nē, nē. Ir dārzs, tur ir daudz koku. Šodien es ēdu banānu, rīt es ēdu, ko nu tur, kas nu tur auga, es nezinu. Bet vārds sakot, dažādi koki. Bet ko cilvēks dara? Reku vidū kociņš stāv. Par to Dievs teica, nu to pagaidām nē. Bet man tieši to vajag. Un fināls ir tāds, ka es stāvu pie tā vienīgā koka, kas man tā kā neder. Tā vienīgā koka, kas šobrīd īsti nefunkcionē. Un man vajag tieši to. Un man beigās neko citu nevajag. Un es esmu atkarīgs no šī viena punkta. Vai ne? Tā rezultātā es šīs savas emocijas un savu iekšējo dzīvi vairs nespēju paēdināt. Un es kļūstu aizvien, kā jau teicu, šaurāks savā skatījumā uz lietām un beigās atkarīgs no tā, kas ir man priekšā. Proti, es spēju parūpēties par savām emocijām tad, ja es ļauju to darīt Dievam. Proti, ja es izmantoju un lietoju daudzus un dažādus viņa dotos līdzekļus. Es attīstu šo plašo sakņu sistēmu. Un mērķis pie tam nav tāds, un būtība nav tāda, ka es tagad pats visu radu, es tagad pats sevi tur aprūpēju. Nē, nē, nē. Par mani rūpēja šī pasaule, par mani rūpējas Dievs. Bet es mācos uztvert šīs iespējas un atvērties šiem dažādajām iespējām, kas manā dzīvē ir. Un es uzskatu, ka šeit ir viena no galvenajām meditācijas tādām, nu, lomām vai uzdevumiem mūsu dzīvē, vai ne? Jo ko meditācija mums saka? Meditācija tieši to mums saka, ka mūsu prāts mēdz pieķerties kaut kam konkrētam. Un mēs gribam visu savu eksistenci atvasināt no tās konkrētības. Un meditācija saka, palaid to vaļā, neesi pieķēries kaut kādam vienam cilvēkam, vienam notikumam, vienam punktam. Mācies brīvību, ko tev dod tas, ka tu esi atvērts iepretī Dievam. Aptvērts iepretī šai realitātei kā tādai. Iepretī tam, kas ir aiz un reizē iekš visa konkrētā, kas tavā dzīvē notiek. Un tu ieraudzīsi, ka tev ir dots vairāk, nekā tu varbūt redzi. Un savādā kārtā man ir jāpalaiž kaut kas vaļā, kam es esmu pārmēru pieķēries, lai tajā manā rokā, ko es esmu atbrīvojis, varētu tikt ielikts kaut kas jauns, kaut kas cits, ko es esmu varbūt līdz šim ignorējis. Lūk, mana tēza ir, ka tikšana laukā no bērna lomas cilvēku attiecībās vai upura lomas cilvēku attiecībās ir tieši šāds savu patieso iespēju apzināšanās process. Jo pieaudzis cilvēks nav vientuļa sala, bet tā starpība iepretī bērnam ir, ka pieaudzis cilvēks ir spējīgs atrast to, kas viņam ir nepieciešams, lai viņš varētu izdzīvot. Bērns turpretī to nemāk un nespēj, un tas, ko viņš spēj, viņš gaida, ka vecāki viņam iedos visu. Vai ne? Visa mana dzīve notiek caur vecākiem. Viņi mani paēdina. Es pats nevaru nopelnīt naudu, es pats nevaru aiziet izdarīt kaut ko. Viņi ir tie, caur ko es visu saņem. Bet būt pieaugušam nozīmē, ka tu apzinies un meklē iespējas pats. Tu plūc augļus, kas neobligāti ir tevis paši audzēti un radīti. Daudz kā tu dzīvē saņem tīru dāvanu un žēlstību. Bet tas, ko tu zini, ir, ka šie augļi ir. Un ja man ir izsaukums, man ir jāatrod un jānoplūc tie. Nevienmēr tas būs vienkārši un gludi. Bet tā atbildība, jūs saprotat, ir manī. Un man nav vērts dusmoties uz to saknīti, kas man nevar iedot visu. Man ir taisni jāsaprot, ka katra saknīte man var iedot kādu daļu no visu. Un vienīgais, kas man var iedot visu, ir tas, kas ir Dievs. Tas, kas ir visa šī esība kopumā. Par to starp citu runāja arī Jēzus. Viņš teica ļoti interesanti. Viņš teica, meklējiet, tad jūs atradīsiet. Klauvējiet, tad jums atvērs. Lūdziet, tad jūs dabūsiet. Tas ir, kas ir pieaudzis cilvēks. Un tas nenozīmē, ka viņš gribēja teikt, ka jūs tikai sēdiet savā bucinītī un jums viss tur notiks pats no sevis. Bet viņš gribēja teikt tieši šo lietu. Ja tev ir kāda vajadzība, meklē, klauvē, jautā, vērsies pie tā, kas tev var iedot to, kas tev ir vajadzīgs. Ja vienas durvis ir ciet, tad tu ej pie citām durvīm.
Jo tu zini, ka pasaule kopumā ir spējīga man iedot to, kas man ir vajadzīgs. Tikai nevajag iedomāties, ka jebkas, kam es esmu pieķēries, ir spējīgs man iedot visu, kas man ir vajadzīgs. Lūk, šī pasaule kopumā man var iedot visu, kas man ir vajadzīgs. Bet tas nav tā, ka es pieķeros vienam un es saku, no šī es varu dabūt visu, kas man ir vajadzīgs. Tā tas nav. Tāpēc nepadari par elku nevienu un neko. Necensies izsist, piemēram, mīlestību no kāda, kas varbūt šobrīd nav spējīgs tev to iedot. Un tas, starp citu, nenozīmē, ka tu paliksi badā vai ka tev jāpaliek ir mīlestības badā, jo, lūk, no šī cilvēka es to vairs nevaru dabūt. Taisn otrādi, tev ir vienmēr jāapzinās, ka neviena sakne, pat visdziļākā, pat visspēcīgākā, nevar iedot visu, kas ir nepieciešams. Tas ir, ko nozīmē būt pieaugušam cilvēkam. Uzņemties atbildību par savām emocijām, uzņemties atbildību par savām vajadzībām, meklēt un atrast veidus, kā to var kaut kādā veidā piepildīt. Ja? Par to es varētu ļoti daudz runāt, un es gribētu to ļoti, ļoti pasvītrot. Jebkura konkrēta lieta vai cilvēks, no kura es sagaidu vairāk, nekā tas būtu jāsagaida, ir mans elks. Un tas, kas man palīdz, ir, ka es vienmēr atceros par Dievu. Es atceros par to, kas ir plašāks par šo konkrētību. Un es zinu, ka Dievam ir iespējas mani paietināt. Un tam es tad mācos pievērst uzmanību, tad, kad es esmu pievērsts viņam. Lūk, pagājušajā reizē es jums devu dažus, vai minēju dažus iespējas, kā mēs varam šo savu iekšējo uztvērēju kaut kā pieskaņot šai Dieva klātbūtnē, un mēs mēģinājām saprast, kā tas vispār notiek un kā tas var būt, ka es mācos ieraudzīt kaut ko, kas man tiek dots un iepazīt arī Kristus lomu savā dzīvē. Bet, nu jā, tā ir puse no stāsta. Tā ir lielākā puse no stāsta. Ka, ja es esmu patstāvīgs iepratī jebkuram konkrētam dārza kokam, es esmu brīvs tajā dārzā pārvietoties. Mana dzīve ir savādāka. Ja es esmu piesūcies vienam kokam, tad attiecīgi es esmu nebrīvs. Es esmu sasaistīts ar šo koku. Un šeit esiet ļoti uzmanīgi, draugi, ja, vēlreiz. Tas nenozīmē, ka mums nevajag tos konkrētos cilvēkus. Es jūs neaicinu tagad būt nevērīgiem pret jūsu tuvākiem cilvēkiem, vai uzskatīt, ka jūs varat kaut kā iztikt un pa virsu šļūkt, vienkārši kaut kā dzīvē tur no vienām attiecībām pie otrām vai kaut ko tam līdzīgi. Nē. Bet es saku vienkārši to, ka vienmēr atceraties, neviens konkrēts cilvēks nav Dievs. Neviens konkrēts cilvēks nevar iedot visu. Jūsu eksistenci. Neapzodziet sevi. Un dīvainā kārtā tā jūs palīdzēsiet gan sev, gan arī tiem cilvēkiem, kas ir jums līdzās. Jo nav nekā briesmīgāk, ja kāds tev piesūcās un sāk tev taisīt pa Dievu. Tas ir briesmīgi. Tā ir puse no lietas. Puse no lietas proti, ka man ir jāmācās kļūt patstāvīgam, kļūt spējīgam parūpēties par savām vajadzībām, neatkarīgi no tā konkrētā punkta, kas šobrīd ir manā priekšā. Un ir ļoti vērts par to padomāt, draugi. Šī ir atslēga uz ļoti daudzām lietām. Ja mēs šo lietu iemācītos, mēs atrisinātu fantastiski daudz lietas savā dzīvē. Un es varu tikai jums personiski vēlreiz likt pie sirds un apliecināt, ka ir vesela virkne problēmu cilvēku dzīvē, nu, teiksim, attiecībās, kuras nav iespējams atrisināt. Tāpēc ir nu, kā lai pasaka, nu, var būt kaut kad, tur nezikad. Bet tas, ko es gribu jums sacīt, ir, ka ir dažas attiecību samežģītības, no kurām var tikai izaugt laukā. Ja tas mērķis tagad ir, ka kāds jums saka, vat ir tas viens koks, un tur tev bišķiņ kaut kā ir aizsērējis tas kanāls, un mēs tagad viņu attaisīsim vaļā, un tad tur tas ūdens plūdīs. Tas ir viens variants, bet dažkārt nevar attaisīt. Nu, tā straumīte, nu, tur ir tāda, kāda viņa ir. Tur nekad nebūs
vismaz tuvākajā pārskatāmajā laikā kaut kas vairāk. Un jo tu tur mēģinās kaut ko darīt, jo tas faktiski būs vēl problemātiskāk. Jo pat daļai tieši tāpēc tur nekas neplūst, ka tu jau sen tur mēģini izsūkt vairāk nekā vajadzētu. Vienīgais, ko var darīt, ir paplašināt šīs robežas. Audzēt jaunas saknes. Un cilvēki to nemāk. Viņi nemāk gūt emocionālu baudījumu. Viņi nemāk sevi emocionāli pabarot. Tas ir, par ko mēs pagājušajā reizi jautājuma daļā mazliet runājām. Un varbūt kādā brīdī vēl pie tā apstāsimies. Bet, kā jau teicu, tā ir puse. Otra puse ir tas jautājums par to, ko mēs varam darīt un kā mēs varam tikt vaļā, vai mēģināt tikt vaļā, vai izaugt laukā. No tās paaugstinātās, tās vecāka, glābēja vai uzkundzēties gatavās lomas cilvēka attiecībās. Jo, redziet, ja stāsts par emocionālo līdzsvaru un pabarotību un plašumu, ir stāsts par to, ka tu vispār spēji novilkt robežas. Jo, draugi, man ir pilnīgi, man un jebkuram jums ir pilnīgi bezjēdzīgi runāt par kaut kādām robežām un kaut kādiem paņēmieniem, kā šīs robežas veidot, ja jums ir vēlreiz atkārtoši viens vienīgs punkts, no kā viss ir atkarīgs. No ko jūs tur varat izdarīt? Neko. Jūs esat atkarīgi no tā. Un tas punkts to zina. Tas ir bezjēdzīgi. Ja stāsts par emocionālo plašumu un daudzām saknēm, ar kurām mēs savu dzīvi esam piepildījis, no kurām mēs smeļu spēku, ir stāsts par to, ka es vispār spēju novilkt robežas. Es vispār spēju būt es pats. Tad nākamais solis ir, kā man sajust, izjust šīs robežas. Proti, kā man nonākt pie izpratnes, kādām tad vajadzētu būt attiecībām cilvēku starpā. Jo tā ir otra lieta, draugi. Tā viena lieta ir, ka es nemaz nespēju būt neatkarīgs, bet otra lieta, nu labi, nu es tagad pieņemsim, nu es tagad esmu sapratis un kaut kā varbūt ne tikai sapratis, bet izveidojis to sakņu tīklu, kaut kā kļūst mazliet patstāvīgāks un spējīgāks. Un tad man nākamais jautājums, lūk, man ir šis te konkrētais cilvēks, nu, kā tad man vajadzētu tās attiecības veidot? Kur tad man vajadzētu tās robežas novilkt? Un tikai tad, kad es zinu atbildi uz to, kur vajadzētu šīs robežas novilkt, es varu iet pie trešā soļa un jautāt, kā man to izdarīt, kādas prasmes un tehnikas man ir vajadzīgas. Šī robeža izjūta arī ļoti svarīga lieta. Izjust, ko nozīmē ļaut otram būt un vienlaikus pašam būt un nepazaudēt pašam sevi. Ja man šīs izpratnes vai izjūtas nav, tad īstenībā man ir ļoti grūti kaut ko izveidot, vai ne? Un tāpēc atlikušajā laikā šovakar es gribu apstāties pie šīs tēmas un pastāstīt jums lietu, ko esmu atkal kādos brīžos jau mazliet teicis, bet gribu šeit ielikt tieši šo attiecību robežu kontekstā. Pastāstīt par tēmu, kas ir viens no tādiem lielākajām atslēgām, viens no lielākajiem noslēpumiem. Ja to cilvēks noķer, to, ko es mēģināšu jums tagad pastāstīt, ja to cilvēks, kā saka, saprot, izjūt, tad atverās vesela virkni tēmu. Mēs sākam pilnīgi savādāk redzēt daudzas lietas Bībelē, mēs sākam savādāk redzēt teoloģiju, sabiedrību, mūsu katra dzīvi, mūsu attiecības. Un tas jautājums ir, vēlreiz, kādām tad ir jābūt šīm attiecībām un ko nozīmē, vēl sakot, robežas novilkt veselīgas. Un redziet, es esmu to pieminējis, ka teoloģijā ļoti daudzas svarīgas tēmas tiek izteiktas caur to, ka mēs runājam par Dievu. Mēs runājam par to, kā Dievs, piemēram, šo pasauli radījis vai kāds viņš ir. Un mēs kontemplējam par to, kāds ir Dievs, un caur to mēs mācāmies kaut ko saprast par savu dzīvi un par to, kas tajā notiek. Un jūs zināt, ka kristiešiem ir tāds mīļš teiciens, ka Dievs ir mīlestība. Vai ne? Un Jāņa vēstule tā arī saka, ka Dievs ir mīlestība. Un tad, kad viens normāls mūsdienu cilvēks to dzird, viņam liekas, ka tā tad Dievs ir, un es jau zinu, kas ir mīlestība, vai ne? Un tas teikums ir apmēram tāds, ka Dievs ir lūk tas, kas ir mīlestība. Bet redziet, jaunā derība kopumā un kristietība kopumā saka, ka tā lieta ir stipri otrādi. Ka īstenībā cilvēki
daudz vairāk varētu uzzināt par mīlestību, ja viņi rūpīgi skatītos uz to, kā Dievs šo pasauli radījis, nevis otrādi. Ja, nevis ir tā, ka mēs zinām, kas ir mīlestība, un tad mēs to piekabinam Dievam, bet ir drīzāk otrādi. Ja tu gribi zināt, ko nozīmē mīlēt, tev jāskatās uz to, kā Dievs šo pasauli ir veidojis un radījis. Un šeit ir divi principi, kas izpaužas arī cilvēku attiecībās. Es gribu vienkārši šovakar jums vēlreiz tos celt priekšā un aicināt jūs par to aizdomāties. Un tie divi principi ir žēlstība no vienas puses, tas, ko ebreji sauc par hesed, žēlstība, latviskais tulkojums. Un no otras puses tiesa vai taisnība vai bardzība. Tas, ko ebreji sauc par kivuā. Tātad, nu, tas ir tāda striktums, tiesa, sots pat kādreiz. Un jūs zināt, ka Bībele ir pretrunīga grāmata. Viņa ir pilna ar to, ka Dievs no vienas puses ir žēlsirdīgs, bet no otras puses viņš ir bargs. No vienas puses viņš ir laipns un dāsns, no otras puses viņš tur soda un tur ir visādi tāds šarmuļiet pa kauliem lasot, kā tas tur viss notiek. Un cilvēki nevar vien to savienot un nevar saprast, kas tur īstenībā ir pateikts. Bet, draugi, šajos divos principos, žēlstība un tiesa, ir ieteikt, ietērpta visa judeokristīgā gudrība attiecībā par to, kā ir veidot šī pasaule un kā būtu jābūt veidotām mūsu attiecībām. Un es gribu šovakar jums to pastāstīt, tāpēc, ka viens no galvenajiem šķēršļiem atkal, lai mēs izveidotu jēgpilnas līdzsvarotas attiecības ar citiem cilvēkiem, ir, ka mēs līdz galam nesaprotam, ko nozīmē mīlestība. Godavāds, mēs to nesaprotam. Mēs to jaucam ar patiku, bet vēl vairāk mēs to jaucam ar izdabāšanu. Mums liekas, ka mīlēt, tas nozīmē izdabāt. Piemēram, ja es kādu mīlu, tad man ir jādara tā, kā viņš vai viņa grib. Vai ja jūs kāds mīlu, nu, tad viņš darīs tā, kā jūs gribat, vai ne? Ja, piemēram, vecāki mīl savus bērnus, tas nozīmē, ka viņi pērk viņam vai viņai visu, ko bērniņš grib. Vai, piemēram, ja Dievs mūs mīl, tad viņam ir jāaizpild visas mūsu lūkšanas. Tā ir ļoti klasiska lieta, vai ne? Ja Dievs mani mīlētu, tad viņš taču darītu tā, kā es viņam palūdzu, vai ne? Jo kas tad ir mīlestība cits kā izdabāšana? Mīlestība nozīmē to, ka tu dari to, kas otram ir labi, vai ne? Esam dzirdējuši to. Bet vienlaikus tā iekšējā sajūta ir, ka īstenībā mīlestība ir izdabāšanas forma. Bet šie divi jēdzieni, hesed un gevurā, ir tie, kas mums palīdz lietas ieraudzīt. Kas ir hesed? Esat dzirdējuši no manas, bet vēlreiz atkārtošu. Hesed nozīmē dāsnums. Mēs to tulkojam kā žēlstību, un tas ir neveiksmīgi, jo latviešu valodā tas ir caur žēlumu un žēlošanu iet cauri. Bet hesed primāri bija tas, ka kāds tev dod vairāk nekā tev pienākās. Tas klasiskais tēls ir, ka ja tev saimnieks iemēra trīs mērus graudus vai miltus, tad viņš paņem savu mēru, iemērts savā maisā, izņā kliņu laukā, un tā vietā, lai viņš būtu taisnīgs, proti, lai viņš ar savu strīķi nolīdzinātu trauka malas un iebērt tev precīzi trīs mērus, tur visu ir kaudzīt. Un tas saimnieks, kurš ir žēlsirdīgs, vai žēlistības pilns, pareizāk nevis žēlsirdīgs, bet žēlistības pilns, viņš šo kaudzīti nenolīdzina, neiebēra apakaļ maisā, bet iebēra tev ar visu to kaudzīti. Un šī kaudzīte bija hesed. Tātad tā ir žēlistība. Tā ir dāvana, kas ir vairāk nekā tev pienāks. Taisnīgais saimnieks dod to tik, cik tev pienāks, netaisnīgais, starp citu, dod mazāk. Ja? Viņš tur tajā kausā apakšā tur smuki kaut ko lipīgi ieliek vai kaut ko tādu, tad tur iebēra trīs smuki kausā, tur visi pielips, vai ne? Un viņš iebēra mazāk. Tas ir, kas ir netaisnība. Ja tu nesaņem to, kas tev pienākās. Taisnība ir, ka tu saņem to, kas tev pienākās. Žēlstība ir, ka tu saņem vairāk nekā es pelnīju. Un paturiet to prātā. Žēlstība tā tad ir vārds, kas raksturo dāsnumu, došanu, iešanu pretī gatavību nākt uz priekšu un dāvināt. Darīt labu. Darīt un dot. Un savukārt šis otrs vārds gevurā vai tiesa, savukārt nozīmē to, ka tu kaut kādā ziņā parādies kā bargs, kā strikts, kā tāds, kas esi neatsaucīgs
šķietami vismaz, vai pat būt reāli, otra cilvēka lūgumiem un prasībām. Ja žēlstības pilnais iet uz priekšu un vienmēr iedot tev pat vairāk, nekā tu esi prasījis, tad tas, kurš ir apslēpies šajā bardzībā, to tu nevar vien pielūkties un dabūt no viņa neko laukā. Viņš ir taisns, viņš ir ciets. Un redziet, normālos apstākļos cilvēkiem ir sajūta, ka Dievs ir primāri taisnīgs. Un žēlastība ir tā, kas to taisnību mazliet mīkstina. Piedodiet, bišķi tagad teorija, ja jūs nesaprotat, par ko es runāju, bet jūs beigās sapratīsiet. Tas ir par mūsu dzīvi, tas nav tikai par Dievu. Cilvēkiem pamatā sajūta, ka Dievs ir taisnīgs, un žēlastība nozīmē, ka šis te taisnīgais soģis kaut kādā ziņā to savu tiesu un to savu bardzību kaut kā, tā kā novērš vai atceļ vai kaut kā palaiž mūsu brīvībā. Tā ideja tāda mums vajadzētu saņemt pa pilnu programmu, bet paldies viņam, kurš bija žēlsirdīgs un mums visu nelika izciest. Ja? Žēlastība daudziem cilvēkiem nozīmē robežu atcelšanu. Lūk, ir šīs taisnīgās robežas, ir šī te, aci pret aci, zobu pret zobu, precīzi tik, cik iemērīts, ne pa labi, ne pa kreisi, iedod man vēl ne. Bet, žēlstība nozīmē, ka tu tās robežas tā kā bišķiņu pamīkstini, tu mazliet viņas atcel. Un daudz tā saprot, kas ir kristietība. Kristietība esot tas stāsts par to, ka Dievs bija baigi bargs, viņš grib sodīt mūs par visiem mūsu grēkiem, bet par laimi viņš ir sodījis mūsu vietā Jēzu, vai ne? Un tad mēs visi varam teikt, halleluja, vai ne? Cik tas ir labi, ka nedabūjām mēs, bet kāds cits. Brīnišķīgi. Kur tur paliek taisnīgums, nav skaidrs, jo taisnīgums tā kā nozīmē, ka tas, kurš ir pelnījis, tam ir jādabū. Bet labi, un kur paliek žēlstība, to mēs arī nesaprotam, jo ja Jēzus visu izcieta, tad par ko tad mēs vispār te runājam? Tad nav vairs ko piedot. Bet labi, mēs jebkurā gadījumā ticam šai te schēmai. Tad lūk, Bībele daudzos un dažādos veidos mums mēģina iemācīt pilnīgi pretēju secību. Un tas ir tas, ko Jēzus mums iedeva. Un kas viņu varbūt atšķīra no ļoti daudziem, un atšķīra vēl šodien no ļoti daudziem cilvēkiem, kas par šīm lietām domā un runā. Un viņa pieeja bija pilnīgi pretēja. Un viņš teica, jūs gribat saprast, kas ir Dievs, tad jums jāsaprot, ka viņš ir visupirms hesed. Viņš visupirms ir pilns ar žēlstību. Šī pasaule ir radīta nevis aci pret aci, zobu pret zobu principu dēļ, nevis tāpēc, ka mēs būtu pelnījuši kaut ko, nevis tāpēc, ka Dievs būtu strikts un bargs. Šī pasaule pastāv nevis viņa bardzības dēļ, bet viņa pastāv žēlstības dēļ. Viņa pastāv tāpēc, ka Dievs ir dāsns avots, kas vienkārši grib darīt labu. Grib darīt to labāko, kas mums ir, lai mēs dzīvotu, lai mēs būtu. Viņš ir pilns ar labvēlību pret mums. Bet, ir viena problēma. Ja tu esi pārāk dāsns un pārāk labvēlīgs, un tu gribi visu iedot, gatavu, uzreiz, momentā, tad ziniet, kas notiek? Mēs te cilvēki mums vēl tā. Bet ar Dievu notiek pavisam traka lieta. Notiek tas, ka viņš ar savu labestību, ar šo savu labvēlību, ar šo savu vēlēšanos apbērt šo pasauli ar savu mīlestību, iznīcināt. Un iznīdētu. Iespēja mums būt. Tā ir tāda mistērija, es saprotu, es tagad smalks lietas jums stāstu. Bet tā mistērija ir tajā, draugi, ka ja Dievs tūdaļ novērstu visas nepilnības, un tūdaļ mums visu gatavu iedot, ar to arī beidzās mūsu dzīve. Jūs saprotat, cik interesanta lieta. Par daudz dāsnumu, tādā brutālā nozīmē, nenāk par labu, bet sāk nomākt tos, iepretī, kuriem mēs esam dāsni. Respektīvi, šī te labvēlība, šī gatavība dot visu gatavu, bez nopelniem, vienalga, ko tu dari, es vienalga tev došu. Pirmā brīdī liekas brīnišķīga iespēja, brīnišķīga īpašība.
Bet nākamajā brīdī tu saproti, ka tā tevi padara nespējīgu šīs gaismas priekšā, šīs upes, šī cunami priekšā pastāvēt. Un tu vienkārši tiec nogremdēts. Tava individuālā dzīve tajā tiek nogremdēta. Un tāpēc viens no lielākajiem Dieva noslēpumiem ir, ka viņš līdzās hesed īsteno šo gevurā, šo savas žēlastības ierobežošanu, vēl lielāka mērķa un vēl lielāka labuma dēļ. Un tas lielākais labums ir, lai mēs varētu dzīvot un lai mēs varētu būt tie, kas mēs esam. Tas, ko mēs saucam par Dieva taisnīgumu, draugi, ir nevis viņa pamata īpašība, bet tā ir īpašība, kas izriet no viņa žēlastības, kuras vienā brīdī secina, ka, lai mēs varētu būt tādi, kādi mēs gribam un esam, viņai pašai sevi jāierobežo. Jo tikai tad, kad viņa sevi ierobežo, parādas telpa vispār kaut kam būt. Jo pretējā gadījumā Dievs vienkārši nomāktu mūs ar savu klātbūtni. Un tas ir viens no iemesliem, kādēļ pasaulē pastāv ļaunums un visādas problēmas, bet, ka Dievs ir apslēpis savu vaigu, kā Bībele teica. Ja? Viņš ir tātad ne tikai tā gaisma, kas spīd, bet viņš arī to gaismu ir apslēpis, un tas iemesls ir, lai mēs varētu būt. Tik tālu teorija. Tagad pāriesim uz reālo dzīvi, ja? Kā cilvēkiem kādreiz. Tas ir svarīgi. Tā reālā dzīve, draugi, ir tajā, ko es gribu jums vienkārši pateikt. Es gribu jums pateikt vienu vienkāršu lietu. Mīlestība. Nozīmē ne tikai dāsnumu, žēlastību, došanu, labvēlību, pretimnākšanu, bet mīlestība ietver sevī arī to, ka tu šo dāsnumu, šo vēlēšanos kādu izglābt, vai šo vēlēšanos kāda dzīvi saregulēt. Par spīti tam, ka tas ir pret varbūt visiem taviem iekšējiem kaut kādiem muguras, tur zini, vai ne, visiem taviem signāliem. Tu viņu ierobežo. Un tas ir interesanti, draugi. Tas senās teoloģijas princips ir, ka Dievam savu mīlestību ierobežot ir lielāks brīnums un lielāka mistērija, nekā viņu vienkārši dod. Vienkārši dod. Viss notiek tā, kā tu gribi, jo tu dod. Viņš to ierobežo. Ar to es gribu jums iemācīt vienu lietu, draugi, kas daudziem kristiešiem nav skaidra. Viņiem liekas, es atgriežos pie tā, ko es iepriekš teicu, viņiem liekas, ka ir jāizdara izvēle starp robežām, kas ir taisnīgums un žēlastība, ka šīs robežas atceļ. Vai ne? Tas ir pilnīgs pretstats. Ir cietas robežas, man vajadzētu darīt tā, kā tu esi pelnījis, bet es nedarīšu tā, kā tu esi pelnījis, jo es mīlu tevi. Mīlestība atceļ robežas. Bet ir otrādi. Jūs saprotat, ir pilnīgi otrādi. Man vajadzētu kliekt, man vajadzētu pacelties mākoņos un teikt, otrādi. Robežas liecina par mīlestību. Protams, var būt tukšas robežas. Var būt tādas robežas, kur tur nav tās hesed vispār. Ja? Teiksim, par to es nerunāju. Bet es gribu jums teikt, ka ievilkt robežas un ļaut otram cilvēkam, kā Dievs dara ar mums, arī kļūdīties, arī nespēt tikt galā ar lietām un savaldīt sevī šo vēlēšanos. Tu kā tu vari būt tāds muļķis, ka tu neredzi, ja nu es tev tavā vietā izdarīšu? Savaldīt sevī šo vēlēšanos. Visu izdarīt otru vietā. Ir vēl lielāka dāvana tam otram, nekā mēs vispār spējam to aptvert. Un ar to es gribu sacīt, draugi, ka tad, kad mēs runājam par mūsu attiecību savstarpējām robežām, mums ir šīs divas lietas. Tā viena lieta ir, ka mums pietrūks patstāvības, mēs gribam piesūkties, mēs esam upuri. Un ja tas tā ir, skaidrs. Bet tā otra lieta ir, ka mēs gribam būt nomācoši. Un mēs nespējam ierobežot sevi. Un mums liekas, ka ierobežot sevi nozīmē nemīlēt. Tā nav taisnība. Ļoti daudzi
vecāki izdara šo milzīgo problēmu. Ka viņi sākumā, protams, viņi visu dod. Jo kā? Pasaule, atceraties, pasaule sākas ar totālu hesed. Tieši tāpat cilvēka bērna dzīve sāks ar totālu hesed. Tu vienkārši ņem, saņem. Tu liec tajā bērnā iekšā, viņš ir kā melns bezdibens, kā tas vecāks to zina. Tu tur ieliec, cik tu gribi, vienalga, kas ir vēl. Un tā tālāk, un tā tālāk. Tas viss ir normāli. Bet tad vienā brīdī, ja tu turpinās gāzt iekšā vienkārši, tad tu neveidojas bērns, veidojas tavs turpinājums. Tu nomāc viņu ar savu mīlestību. Tu nožņaudz viņu, mamīti tev tā mīlu. Un finālā tur viss, tur tavs savas dzīves vairs nav, tāpēc, ka mamīti mīlu, un kā mamīti mīlu, tā arī būs, vai ne? Un viss, un tu saproti, nu jā, nu, vai ne, tā ir labākā dzīve. Kāds ir izdomājis tavā vietā, kāda ir labākā dzīve? Nu tā, nu mīļais draugs, ja? Ne pa labi, ne pa kreisi, ja? Ierobežot sevi ir milzīga lieta. Un Dievs... Mums to iemāca. Un mēs dusmojamies. Kāpēc tu man nedod visu gatavu? Kāpēc tu ļauj man kļūdīties? Kur viņš bija? Kur Dievs skatījās? Dievs skatījās. Viņš ierobežo sevi. Un tas ir tas, kas ir otra lieta, kas mums jāmācās mūsu attiecībās. Ieraudzīt to, ka tad, ja mēs esam dažkārt bargi un skarbi, tas var nebūt slikti. Tas būs slikti tad, ja mēs centīsimies izsist no tā otra kaut ko, kas mums ir vajadzīgs. Un tāpēc es esmu bargs, jo es gribu noties dabūt laukā. Bet ja es esmu bargs tāpēc, vai liekos bargs tāpēc, ka es mācos atkāpties un teikt, šī ir tava telpa, tu par to atbildi. Un tas, ko tu tur darīsi, tas arī būs. Un nebūs vairāk. Un nebūs mazāk. Tā ir mīlestība. Jo mīlestība, draugi, ir vēlēšanās darīt labu tam otram. Un tāpēc pašā noslēgumā es esmu pārtēries laiku. Pašā noslēgumā ir divi zelta likumi Bībelē atrodami, kas esot visas gudrības pamats. Viens zelta likums saka tā. Ko tu negribi, lai cilvēki dara tev, to nedara viņi. Otrs formulējums ir, visu, ko jūs gribat, lai cilvēki dara jums, to darīt arī jūs viņiem. Kontroli jautājums, kurš no šiem principiem labāks ir? Kurš no šiem formulējumiem ir... gudrāks, vairāk atbilstīgs reālai dzīvē. Un ja jūs esat naivie, nezinošie lekcijas neklausījušies cilvēki, jūs teiksiet, dari otram to, kas, ko tu gribi, lai citi dara tev. Tas ir svarīgākais princips, vai ne? Jābūt aktīviem, vai ne? Un tā. Nu, nedari otram, tas tā liekas pamaz, vai ne? Bet, mīļie draugi, padomājiet, kā tas reālajā dzīvē ir. Ja kāds sāk jums darīt to, ko viņš grib, lai jūs viņam darat. Un tā ir galvenā stratēģija. Tad viss var pārvērsties par vienu diezgan briesmīgu pasākumu. Jo īstenībā mēs vienā brīdī saprotam, ka faktiski tā labā darīšana ir kaut kas, kas man atņem kaut ko. Un tāpēc tas primārais princips, kas ir vecajā darībā un jaunajā darībā apstiprināts. Ir šis nedari otram to, ko tu negribi, lai dari tev. Un tas ir šī mācīšanās savākt sevi. Šī mācīšanās ierobežot sevi. Un tas ir tas, kas mums ir jāmācās, lai mēs nenokļūtu tajā Karpmana tristūra augšpusē, kur mēs esam tie glābēji, un viss no mums ir atkarīgs, un mēs esam tie, kas regulējam citu cilvēku dzīves. Jo atceraties pašās beigās, ka tas, ja es spēju otram cilvēkam ļaut būt tam, kas viņš patiesībā ir, un iedod viņam šo telpu, par ko viņš pats ir atbildīgs. Tas nāk par labu abiem. Tas bērns var justies, nu bet kāpēc man pašam jāsien zābaka ciet pēkšņi? Man bāk grūti.
Nu, pirms tam tu man sēji, vai ne? Bet ko dara vecāks, viņš pakāpjas nost, viņš saka, tagad tev jāsien pašam. Un tas ir briesmīgi, viņš ir bargs, viņš ir prasīgs viņam kaut kas tur, vai ne? Un tā. Tas nāk par labu. Tas liek mums veidoties un augt. Hesed ir sākumā, un tad ir gevurā, un tad izveidojas kaut kas dzīves un īsts. Tā tas ir cilvēka dzīves sākumā. Mēs pakāpjamies nost. Mēs ļaujam otram būt. Tas nāk viņam par labu. Bet no otras puses tas nāk par labu mums. Ja mēs neesam Dievi. Jūs saprotat? Mēs neesam Dievi. Un tā ir viena no visbriesmīgākajām lietām. Ka mēs mēģinam būt Dievs. Mēs mēģinam citu cilvēku dzīve, viņa vietā gribēt dzīvot, viņa vietā gribēt kaut ko sasniegt, viņa vietā domāt, viņa vietā darīt. Un tad ir tā, ka mēs netiekam galā ne ar ko. Ne ar to otru dzīvi, nekādreiz pat ar savu dzīvi vairs. Un tas ir tas briesmīgākais, kas var notikt. Tāpēc dīvainā kārtā šīs divas, abas divas īpašības vienmēr lūdzu paturiet prātā, draugi. Tas jums... Es mēģināju jums iedot poti pret vienu no vislielākajiem reliģiskajiem pārpratumiem, kāds ir. Proti, ka mīlestība nozīmē, ka tu ignorē robežas. Nē, robežas ir veids, kā mīlestība izpaužas. Dievs ir taisnīgs caur to, ka viņš savu žēlstību mazliet ierobežo, lai sasniegtu vēl lielākus mērķus. To viņš iemāca mums. Labi, nu man ir jāliek punkts. Mēs... Mazliet meditēsim, un tad būs jautājuma daļa. Paldies, mīļie draugi, par šo meditācijas mirkli. Meditācija patiešām mūs daudz ko iemāca. Un tai skaitā ļauj mums arī piedzīvot mazliet, kā tas ir, ka tu esi. Un ļauj arī pasaulē būt. Man liekas, tā ir tāda ļoti svarīga tēma. Kas dod to līdzsvaru sajūtu, ko vēlāk mēs varam savās attiecībās mēģināt īstenot. Bet tagad ir kāds brītiņš laika, mēs varam arī veltīt vēl uzmanību jūsu jautājumiem, komentāriem. Atgriezniskai saitē. Lūdzu. Tomēr bezizējā, nepārcā savu mīļu, bet bezizējā, kad nebija kurvais tad palikt, viņš atgierās mājās, tur viņš tika sagaidījis, uzņemt cerinām labākajām vietām galva, ja tādēļ jūs teikt. Un pat liekas, ka no tēva puses uz to otru dēlu, kurš tur bija, un cītītu, un godu patīk strādāja, tā kā mazliet tā tieši tāda pesimistiski. Jā, es domāju, ka līdzība par pazudušo dēlu, protams, ir ļoti daudzslāņains teksts un atrodas vispār Lūkas 15. Nodaļas tajā visā kopējā slēgumā, kā tāds viens no galvenajiem akcentiem uz to, ko es mēģināju, manuprāt, šeit arī pateikt, jo Jēzus nemitīgi sacīja, ka šī pasaule ir radīta un šī pasaule arī mainās, protams, primāri caur žēlstību. Jo viņš saskārās nemitīgi ar cilvēkiem, kuri bija likuši centrā gan attiecību, gan vispār savas dzīves centrā šo te strikto bardzības principu. Un viņš mācīja to, ka jebkuras pārmaiņas sākas ar to, ka es esmu gatavs kādam iet pretī. Bet nu, tā mazliet atbildot uz to jūsu jautājumu, es gribētu sacīt tā, ka tēvs viņu sagaidīja ar vislielāko laipnību un žēlstību, bet tas nenozīmē, ka turpmā katru dienu tēvs rīkoja dzīres un ka dēlam nekas vairs nebija jādara un viss bija vienkārši ideāli un viss bija pareizi. Tas, ko Jēzus stāsta, viņš stāsta tieši to, ka cilvēka dzīvē šīs žēlstības ļoti bieži ir par maz. Un es, protams, nevaru vienā lekcijā visu apkopot, jo, redziet, tas līdzsvars ir viens sarežģīta lieta. Un dažkārt mēs... Varam izdarīt postu ar to, ka mēs sakam, nu es te tagad praktizēšu to taisnīgumu, tās robežas,
bet patiesībā kaut kādā ziņā manī vienkārši nav vairs mīlestības un žēlstības par to cilvēku. Bet tomēr tas iemesls, kādēļ es stāstu šo līdzību, ir šī ilustrācija tam, cik ļoti Dievs tomēr grib mums palīdzēt. Un viņš ir taisnīgs tajā, ka viņš ļāva tam dēlam doties un, jā, izbaudīt daudz ko, bet tai pašā laikā arī piedzīvot pilnīgu krahu. Un no vienas puses varētu teikt, nu tad pa pilnu programmu. Bet tēva mērķis nebija nekādā ziņā iznīcināt savu dēlu. Tēva mērķis bija ļaut viņam iziet cauri visādām pieredzēm. Un redzēdams to, ka dēls ir nonācis pie kādas atziņas, viņš dod viņam iespēju. Bet jūs pareizi sakat, ka saruna ar vecāko dēlu liecina, ka tēvs ļoti labi saprot arī kaut kādas robežas savā dzīvē. Un tas ir, kā Dievs nemitīgi ar mums dara. Viņš dod mums žēlstību, viņš dod mums iespējas, bet tad, kad viņš redz, ka mēs varam pieņemt savus lēmumus, viņš ļauj mums to darīt un ļauj mums saskarties ar sakām. To mēs esam pieminējuši arī šajās un citās lekcijās ļoti daudz, ka cilvēki izdara fantastisku kļūdu ar to, ka viņi saviem līdzās esošiem cilvēkiem neļauj piedzīvot viņu rīcības sekas, proti nedod šo telpu, Un finālā dari, ko gribi, vienmēr ir vienāds rezultāts, un cilvēki to pārprot, un beigās nodara lielu postu sev un citiem. Tā kā tas ir tāds jautājums par līdzsvariem, un nav vienkāršas vieglas atbildes uz to, kā šos līdzsvarus vienmēr īstenot. Labi, labi. Varbūt vēl kaut kas droši. Jā. Normāli. Jā. Ja, nu, es domāju, jūs norādāt uz ļoti, ļoti patiesu lietu, ka cilvēki slikti pazīst sevi. Nu, kurš no mums varam tā milzīgi droši sacīt, ka es gan ļoti labi zinu sevi un saprotu sevi. Jā, cilvēki slikti pazīst sevi, un tā ir viena milzīga problēma, šī emocionāla inteliģence kā tāda, kas arī dzen ir prasme, ko īstenībā mums vajadzētu iemācīties lielā mērā jau atkal savā ģimenē, savā bērnībā pat bieži vien. Jo, piemēram, nu, kā tad, lai es runāju par savām emocijām, ja, piemēram, noteikta veida vārdi vispār netiek lietoti vairs. Un, piemēram, nu, jūs pieminējāt dažas no šīm emocijām, vai ne, bet īstenībā mūsu vārdu krājums pat ir ļoti neliels, nemaz nerunājot par to, ka bērns jau bērnībā tiktu iemācīts atpazīt šīs emocijas. Un tad jums ir pilnīgi taisnība, mēs noreducējamies uz to, ka es jūtos vai nu labi, vai nu slikti, un viss. Un jāpaiet milzīgam laikam, lai saprastu, kas tad ir labi vai kas tad ir slikti vai ko tieši nozīmē šis vārds labi vai slikti. Es iemācos par to runāt. Un tikai tad, kad es to identificēju, to jūs ir pilnīgi taisnība, es identificēju vispār problēmu. Tā skaitā savas vajadzības, tā skaitā savas sarežģītās lietas. Un tad es varu mēģināt uz viņām atbildēt. Bet, piemēram, nu, ja man ir uzdevums vienkārši justies labi, Tad es esmu samērā bezpalīdzīgs ar šo uzdevumu, jo es pat nezinu, kāpēc es jūtos slikti un kādā nozīmē es jūtos slikti. Vai ne? Tā kā jums ir liela taisnība.
Un te man gribētu tas mazliet papilināt uz mūsu dzirnavām, ka, piemēram, tā pati meditāšana un tam līdzīgas lietas arī dzen ir viens no instrumentiem, lai mēs vispār pamanītu to visu, kas mūsos notiek. Un lai mēs nebūtu tie cilvēki, kuriem visu laiku tas, kas ar mani notiek, ir atkarīgs no apkārtējās pasaules, un mums liekas, ka tas ir atkarīgs no tiešās konkrētās apkārtējās pasaules, īstenībā mēs nesam sevī ļoti bagātīgu iekšēju realitāti, kuru mēs, diemžēl, diezgan slikti pazīstam. Tā jums ir pilnīgi taisnība. Es varu jums tikai piekrist. Es cieņu. Taisnība. Ļoti bieži. Un es domāju, tas ir ļoti apsveicami. Un tas būtu labs vingrinājums mums gandrīz katram. Vispār uzrakstīt kaut vai vienkārši sarakstu ar lietām, kā mēs vispār spējam tās izteikt un pateikt. Jā, es domāju, pilnīgi piekrītu. Un redziet, te ir tas moments, ka slikti pazīdami sevi savu izsalkumu. Mēs arī viņu ļoti slikti varam apmierināt. Mēs esam akli. Mēs vienkārši esam akli. Un tad mēs tiešām vienā brīdī ceram, ka kāds uzminēs mūsu vietā. Un ja mēs tā ceram, mēs attiecīgi momentā nonākam kaut kādā tādā stāvoklī, kurā faktiski, nu labi ka labi, bet principā mēs jau esam vairs nevis kā pieauguši cilvēki, bet vēl arvien kā kaut kādi, kas gaidam, ka mūs izglābs. Un jā, šādā ziņā tas, ka jūs sakat, ka vajag šīs sajūtas un emocijas mācīties atšķitināt un nosaukt vārdā ir viena ļoti liela lieta. Jo, kāpēc, ja es esmu jums teicis daudziem, vai ne, jūs zināt, latviešiem vispār arī visi sliktie vārdi, ja ir daudzskaitļa vārdi. Un visi labie vārdi ir vienskaitļa vārdi. Jo mums ir bēdas, šausmas, nekad nav šausma, uzreiz ir šausmas, briesmas, dusmas, vai ne, ciešanas, nav ciešana, ciešanas. Nu labi, filologi man nepiekritīs, bet būtībā visi šie vārdi ir daudzskaitļu vārdi. Un savukārt prieks un miers un laime ir tādi atsevišķi vienskaitļu vārdi. Un tas kaut ko mazliet raksturo arī par to, ka ne, tad, kad mēs redzam briesmas, tad mūs pārņem šausmas, un tad nāk bēdas un grūtības un ciešanas un sāpes. Sāpe ir tikai dažiem dzeidniekiem. Pārējami sāpes. Lūk, un tie daudzskaitļu vārdi ir vienkārši fantastiski. Un tas savukārt programmē mūsu kā nāciju arī kaut kādā veidā lietas redzēt. Droši. Nu, vēl pēdējais kaut kāds punkts šodien. Jā, oj, tu tad divi. Tu. Jā, droši. Es jūs saprotu. Pirmkārt, viena lieta, ko es varu universāli ieteikt, ir Scott Peck grāmata Ceļš, kur izvēlēties. Viņas pirmā daļa ļoti daudz runā tieši par disciplīnu. Viņš sauc viņu par disciplīnu, žēlastību un disciplīnu. Un viņš saka, nu viņš to gevurā tulko kā disciplīnu. Viņš nelieto šos ebreiskos terminus, bet viņš vienkārši no savas skatu punkta ir nonācis pie tās pašas idejas. Un viņš ļoti labi tur dažas lietas pasaka. Kādā veidā to varētu mēģināt atšķirt. Bet mans īsais respons būtu tāds, ka mums jāmācās no Dieva. Mums jāmācās no Dieva. Un tas, ko Dievs dara, ir, ka viņš nevis visu izdara mūsu vietā, bet viņš dara un iedod mums visu nepieciešamo, lai mēs varētu pieņemt lēmumus. Un tāpēc es jums teiktu tā, ka
jūs nekad neizdarīsiet pa daudz, jūs nekad neizrādīsiet pa daudz žēlastības tajā, ka jūs stiprināsiet otra cilvēka personību. Respektīvi, vienmēr visu to savu mīlestību un to savu mazliet kādreiz pat lieko enerģiju investējiet tajā, lai to iedrošinātu to cilvēku, iedrošināt viņu tādā nozīmē, ka, teiksim, nu, ka darīt visu iespējamo, lai tam cilvēkam būtu resursi viņa paša rīcībā, zināšanas, viss pāries, lai viņš varētu tos lēmumus pieņemt. Nevis, ka jūs viņam sakat, tas ir nepareizi, ko tu dari, bet ka jūs drīzāk uzdodat sev jautājumu, ko es varu darīt, lai tas cilvēks varētu, teiksim, ieraudzīt lietas kaut kā mazliet plašāk, dziļāk un vairāk. Es saprotu, ka es saku ļoti vispārināti. Bet tas stāsts ir par to, ka es stiprinu cilvēka patstāvību vēl ar vienu. Un tur vienmēr ir ko stiprināt. Ja? Un tu vari pieņemt labāku lēmumu. Ja? Tu, protams, vari darīt šādi un tās ir visi tavas tiesības, bet tam līdzīgi. Tātad, respektīvi, mēs stiprinam to cilvēku. Bet jums ir pilnīgi taisnība, ka šīs lietas atšķiet ir ļoti liela tāda, nu tā ir lielā māksla. Tāpēc es pašā sākumā to dīvaino frāzi teicu. Ka iespējams, ka stāsts par robežu novilkšanu ir stāsts par eksistenci kā tādu. Tas ir stāsts vispār kā būt. Un te ir tas sarežģītais, mums ir jāmācās no citiem, bet pat galvenais, ka mums ir arī pašiem tas jautājums, vai ne? Kā mums savukārt tajā pasaulē būt. Bet man, piemēram, ļoti palīdz, es nezinu, kā tas ir jums, bet man tas ļoti palīdz, ja es ieraugu šos divus principus un es ieraugu viņu pareizās attiecības, kurš no kura izaug. Jo es varu jums vienkārši personiski līdzdalīt. Es esmu mācījies teoloģiju divās augstskolās. Un es varu jums pateikt tikai to, ka es varēju izstudēt teoloģiju līdz galam. un tai pašā laikā nesaprast to, ko es jums šovakar stāstīju. Tik ļoti ir iegājies iekšā tas, ka žēlstība nav nekas cits kā Dieva robežu attaisīšana vaļā. Un tas bija man milzīgs iekšējais apvērsums, ka es sapratu, ka tas, ko Jēzus mums māca, ir izsakāms šajā vienā formulā, ka lieta ir otrāda. Un tas man palīdz attiecībās ar cilvēkiem, ka es pēkšņi atbrīvojos no milzīgas vainas sajūtas. Un es saprotu, ka tas cilvēks, tāpat kā mēs brēcam uz Dievu, mēs sakam, Dievs, kāpēc tu man nedod jaunu darbu? Dievs, kāpēc tu nesakāto manu ģimeni? Bet mēs saprotam, ka Dievs saka, nu, es jau tev to darbu nevaru iedot, ja tu pats neesi mainījies. Un es tev to ģimeni nevaru sakārtot, ja tu pats ar sevi nestrādā. Un faktiski tas interesantais ir, ka ar to neatbildēšanu viņš faktiski izraisa mūsos veselu virkni procesu, kuri nebūtu nenotikt, ja vienkārši viss notiktu uzreiz tā, kā mēs to gribam. Un ja to es mācos, tad tas man palīdz arī attiecībās ar citiem cilvēkiem saprast. Un vienmēr atcerēties pamatā žēlstība. Tas ir pirmais jautājums, ko es uzdodu sev. Vai es darbojos no bardzības un vienkārši iznīcības un no tā, ka man pašam ir tukša sirds un man es pats esmu izsalcis un es vienkārši klūpu otram virsū, jeb es darbojos no tā, ka es pats esmu pietiekami okay iekšēji, man ir tas spēks. Tā ir pirmais jautājums. Tas ir pirmais jautājums. Ja nav žēlstības, tad aizmestam pa visu pārējo. Bet no otras puses, ka man gribās palīdzēt, bet dažkārt man ir jāsaprot, nē, ja, teiksim, man ir jāļauj cilvēkam būt tam, kas viņš ir. Un man ļoti palīdz tas, ka es atceros, nedari otram to, ko tu negribi, lai dari tev. Vai es gribētu, ka manā vietā kāds pasaka pareizās atbildes, ka viņš vienmēr izdomā manā vietā, nu es īsti arī tā negribētu. Un tas ir tas interesantais jautājums, ka īstenībā varbūt, nā, jūs gribētu, ja es atvainojos. Bet tā citādi, es domāju, ka mēs darītu pareizi, ja mēs atcerētu šīs divas lietas. Bet palasiet, Skotu Peku, ļoti laba lieta. Jā. Jā. Un dažreiz ir atkal tā, jo par vecākam jau liekas un pagaidu. Tu taču pats vari tagad jau to izdarīt, ne. Es tiešu gaidu, ka viņam tomēr darīs, bet tev vai tam es atbildes atzirdēju, ka tas pārliecības ir mazāk tajā, kurš gaidu, ka viņam vēl joprojām palīdzēs. Pilnīgi precīzi. Un es domāju, ka atsevišķos gadījumos jūs nedarīt nepareizi, ja jūs to žēlstību parādītu. Respektīvi, ka nu, kādreiz tas bērns grib sajusties kā bērns, kaut arī viņš varbūt nav tik ļoti bērns. Un ir svarīgi to cilvēkam sajust, ka pamatā ir žēlstība. Bet no otras puses jums ir pilnīga taisnība, ka ja mēs
kas cits, ja ne mēs, no malas tomēr, esam tie, kas varam redzēt, kurā brīdī varbūt mums ir jāstiprina tas bērns, un kurā mums ir jāsaka, tu pats to vari. Un tas bērns ir varbūt pat niknas un dusmīgs uz mums tajā brīdī. Un tomēr tādā veidā mēs dīvainā kārtā viņam palīdzam. Un jūs saprotat, nevienam cilvēkam jau, nu es nezinu, varbūt jums patīk tas, bet normālam cilvēkam, piedodiet, normāliem cilvēkiem nepatīk tas, ka tu esi sliktais. Nu tā, nu kuram gribās būt sliktajam, nu kuram gribās, lai uz viņu dusmojas, kuram gribās, lai es tagad par mani bēdājas. Vai ne? Mēs visi tā kā gribētu būt labi. Un tā ir milzīga lieta, draugi, saprotat, ka mīlestība nozīmē nevis, ka es vienmēr daru to, kas man patīk darīt, jo man liekas, ka tas ir pareizi, bet mīlestība kādreiz nozīmē ieņemt ļoti nepatīkamu lomu. Un atkal to mēs mācāmies no Dieva. Viņš ieņem nepatīkamu lomu, viņš ļauj mums dusmoties uz sevi, tikai tāpēc, lai mēs varētu būt. Labi, mīļie draugi, paldies jums par šo vakaru un tiksimies nākamreiz.